Sveiciens futbola draugiem. Varbūt kāds ir šokā, ieslēdzot šo video, ka esmu viens bez sava uzticamā biedra Arkādija. Nu, tad uzreiz varbūt ieskicēšu, par ko es šajā monologā runāšu. Runāšu pārsvarā par RFS un par šiem izbraukuma spēlēm, par Eiroklasiem, par sajūtām. Varbūt arī mazliet pieskarsimies tieši spēlēm pret Hārce no sportiskā viedokļa, jo ne viss tika pateikts pēc mača. Jūs Twitter video 2 minūšu garumā ir grūti pateikt visu, tāpēc mazliet garāk šādā formātā. Un bez Arkādija, un vispār, kāpēc mūsu kanāls Futbola Bumbas pēdējā laikā nav tik aktīvs šoruden, burtiski laikam daži video publicēti. Nu, tad jāsaprot, ka Arkādijam arī ir tik roku un tik laiku un tik stundu dzīvē un diennaktī, cik ir. Tas skaits ir ierobežots un Arkādijs ļoti aktīvi strādā tagad ar Juriju Žigaevu un viņam ir lielsks vlogs Gušu, noteikti zināt par to nav lieki jāreklamē. Tas ir vlogs, ko arī es vienmēr pēc iespējas cenšos paskatīties, daudz ko jaunu uzzinu. Un ja pats es diezgan, nu, esmu dziļi Latvijas futbolā, un par Latvijas futbolu man reti kaut ko jaunu pastāstā Jurijs un Arkādijs. Tad ārzemju futbolam, kuram savukārt man nesenāk laiks, tā ļoti populāri, ja Arkādijs ar Juriju pastāstu un tiešām sekoju tam līdzi un gūstu informāciju tieši par ārzemju futbolu pie viņiem. Nu, lūk, un, protams, Arkādijs arī komentē diezgan daudz arī spēles GO3 un ārzemju līgas, un tiešām ir aizņemts cilvēks, tāpēc drusku panīcis mūsu šis Futbola Bumba kanāls, bet nu, varbūt šādā formātā viens pats, bet noteikti, ka mēs ar Arkādiju arī darīsim kopā vēl daudz un labu materiālu, un arī pēc sezonas jau tagad plānojam aizsākt kādu tādu kā virslīgas kopsavilkuma apskatu. Par formātu vēl ziņosim atsevišķi, redzēsim, kā mums klāsies, laiks to rādīs, bet es šoreiz tad iestartēšu viens pats par Hārce RFS un vispār kopumā par Eiroklasu kampaņu RFS izpildījumā. Gribu jums mazliet iedot tādu kā nelielu ieskatu, kā vispār notiek šie te izbraucieni, jo mums, kas ne pirmo reizi šādi dodas, esmu arī ar Liepāju pagājušajā gadā, devies tāpat ar Latvijas izlases ir lidots un tā tālāk un tā joprojām, bet, protams, ka jums skatītāji, klausītāji, ne visiem tā varbūt ir bijusi tāda pieredze un ne visi varbūt saprot, kā tas īsti notiek. Un tāpēc tādas interesantas detaļas parasti cilvēkus interesē, tad es varu arī drusku ieskicēt. Tātad klasiski gan 99% gadījumos izlidošana notiek dienu pirms spēles. Eiroklas, nu, mūsu gadījumā konferences līga notiek ceturtdienās. Tas nozīmē, ka izlidojam trešdien no rīta un, attiecīgi, piekdiena ir lidošana projām. Iepriekš vispār arī, varbūt arī tagad kāds tā dara, lido uzreiz prom pēc spēles komanda, lai ātrāk atgrieztos mājās. Tajās valstīs, kur tas kalendārs ir ļoti saspringts, protams, ka tiek rēķinātas arī stundas, bet no Latvijas klubu gadījumā tomēr ir tāda nu, ideja vai tagad tā vadošā pieeja, ka vajag tomēr pēc spēles spēlētājiem normāli izgulēties viesnīcā, nevis bezmiegā kaut kur pa nakti pa lidostām mocīt savu organismu pēc grūtas spēles. Nu, domāju, ka šobrīd tas optimālais variants ir atrasts. Tad trešdienā izlidošana notiek diezgan agri no rīta, arī tas pats iemesls, lai laicīgi ierastos norises vietā. Futbolistiem gal galā arī trešdienā ir pirms spēles treniņš, kurā viņi iepazīst stadionu, iepazīst, kas notiek apkārt, kādi varbūt ir laikapstākļi, piemēram, ja lidos dienvidiem. Un tā tālāk. Un, attiecīgi, ceturtdiena ir spēles diena, un tad pēc spēles spēlētāji dodas viesnīcā. Un piekdien no agra rīta ir izlidošana. Kā notiekas par žurnālistu darbs un cik daudz mēs esam ar komandu un tam līdzīgi? Protams, ir gadījumi, kad mēs vienkārši lidojam par saviem līdzekļiem savā veidā, pērkam aviobiļetes un tā tālāk. Nu, šī gadījumā RFS bija tik laipna, ka nu, ņemot arī čārtera lidmašīnas, tātad noierējot visu lidmašīnu, un skaidrs, ka komanda un komandas apkalpojušies personāls neaizņem tik daudz, neaizņem pilnu lidmašīnas vietas, tad arī tiek aicināti līdzi citi cilvēki un arī tai skaitā žurnālisti. Tā kā mēs lidojam ar čārteri, mēs lidojam kopā ar futbola komandu, ar treneriem un ar citiem cilvēkiem, kas ir pietuvināti komandai. Savukārt jau norises vietā tur gan mēs šķiramies, principā mūsu tā sasaiste ar komandu ir tikai un vienīgi lidostā un lidmašīnā, pēc tam ierodoties lidostā jau komanda ir savs autobus, viņi dodas uz viesnīcu, kur arī tur, nezinu, masāžas, viņu tas pusdienlaiks un diendus un tā tālāk, tās ir viņu lietas, viņiem ir savs grafiks, kas arī, protams, ka pa stundām ir sarakstīts, savukārt mēs žurnālisti jau dodamies savās gaitās, principā neierobežoti, mēs paši meklējam savu naktsmītnes.
paši izvēlamies, ko darīt. Nu, skaidrs, ka tajā trešdienā, tajā pirmajā dienā, nu, tāds vienīgais nopietnais darbiņš, kas mums jāpaveic, ir vēlams ierasties uz savu pirmsspēles preses konferenci. Jā, pirmsspēles dienā mūsu tāds vienīgais nopietnais pienākums ir doties uz pirmsspēles preses konferenci. Arī nevienmēr izdodas, kā piemēram bija Stambulā, kur stadions bija ļoti tālu no mūsu atrašanās vietas un tā pilsēta ir milzīga. Nu, Edinburgā gan mēs uz preses konferenci devāmies. Ir reizes arī, protams, iztaujājot arī treneri, bet arī aizējām līdz futbola laukumam. Skatāmies arī, kā mūsu komanda trenējas aiz treniņu. Nu, un ja ir iespēja arī kādu interviju ar spēlētājiem uztaisām. Tā ir trešdiena, un runājot par Edinburgu, uzreiz arī man iepatikās šis stadions tādā arī nomaļā vietā un vakarā, kad tumsa, protams, tas viss izskatās ļoti romantiski un skaisti. Un kā jau arī Twitterī ziņoja savos video, ka tribīnas ļoti to laukumam, nu, tas skats patiešām tāds burvīgs un iztēlojoties, ka dienu vēlāk šeit būs pilns ar skatītājiem un ar fantastisku atbalstu, protams, ka tā gaidīšana arī ir ļoti patīkama. Tagad jau drusku konkrētāk par šo konkrēto lidojumu. Viktora Moras preses konferencē bija daudz vietējo skotu žurnālistu, arī liela interese no viņiem, daudz jautājumu. Cita ir reizes, kad ārzemju žurnālisti ķeksīšu pēc atnāk uz tā mūsu treneru preses konferencēm, noklausās, neko neuzdot un tamlīdzīgi. Bet šoreiz tiešām bija labi jautājumi, liela ieinteresētība. Jautāja viņi arī par Viktora Morozu sarkano kartīti pirmajā spēlē Rīgā pret Hearts. Un var teikt, provocēju uz to, ka, lai Viktors pasūdzētos par tiesašiem, bet nē, viņš pateica, ka tur es nesagaidu labākus lēmumus no tiesašiem, tur bija mana vaina. Nu, tur atceroties to gadījumu, tur bija divas zeltinās kartītes Viktoram Morozam, viena no tām patiešām, manuprāt, nepamatota tādā ziņā, ka Viktors apstrīdēja kļūdēju no tiesašu lēmumu par bumbas nepamašanu, bet pirmā zeltinā kartīte gan tur. Viktors nezināja īsti, laikam, nepareiz traktēja, tieksim, tā noteikumus, kur Hārts trenē vārdsargs nospēlē rokām ārpus soda laukuma un Moros pieprasīja sarkano kartīti, bet tas nebija acīm redzamas vārtu gūšanas iespējas liekšana ar rokām. Tā bija situācija laukuma maliņā, līdz ar ko pareizi tiesnesis pieņēma lēmumu, un Moros atzina savu kļūdu, teica, es toreiz kļūdījos, ar ko arī varēja redzēt, ka izpelnās ar cieņu vietējo skotu žurnālistu acīs. Arī humors bija, tā kā, tur tā saikne veidojās, jau runājot atkal par Hārts un RFS draudzību, tā saikne veidojās jau sākot ar šādām mazām detaļām arī preses konferencē, kur bija appusei cieņa no abām pusēm. Nu, tad lūk, un tad ir, protams, spēles diena, ceturtdiena. Nu, godīgi teikšu, mēs žurnālisti varam vienīgais, ko darīt, tas ir apskatīt pilsētu, ko mēs arī darām. Un, jā, vēl par iepriekšo dienu vienīgi pateikšu arī, protams, ka bija daudz latviešu padomi, jo ir arī, protams, latviešu, kas dzīvo Edinburgā. Nu, un klasiski arī krogu jautājums, nu, tur, ko tur slēpt, arī krogs arī apmeklē, ja tā ir Skotija, tāda futbola valsts, kur tas pa pāris kausiem kultūra arī ļoti, ļoti dzīvo un vēsturiska. Nu, uzreiz man tikai ieteikts ar kolēģiem aizdoties uz vienu vietu, kas tiešām skaitās arī vēsturisks sens krogs, un arī salīdzinoši netālu no stadiona. Nu, protams, tā atmosfēra tur bija tiešām tad godīgi teikšu ļoti senatnīga. Varbūt tas tāds kā priekšstats, nepareizs priekšstats vai maldīgs priekšstats vai stereotips, bet man liekas, tomēr lielā mērā tas tā ir. Tad Latvijā krogus apmeklē vairāk jaunie cilvēki, nu, tad tur pavisam citādi ir. Un tur tieši pretēji tādos vēsturiskos krogos ir ļoti daudz vecās paaudzes cilvēku. Un, nu, es arī ar kolēģiem jokoju, ka neskaitot mūsu, jaunākais cilvēks, laikam, šeit ir 65 gadus vecs. Un tā atmosfēra grūti to aprakstīt vārdiem, protams, jo tas ir jāsajūt, bet veci onkuļi tur fonā čempionu līga un dzer viņi savu alu un tas viss interjers, kas tur ir tāds senatnīgs koka, galdi un tā tālāk, tas tiešām arī tādu vēstures dvašu var sajust. Nu, protams, arī vietējais humors un krūdzinieku humors. Mans kolēģis jautāja, nu, kurš tad ir jūsu labākais alus un tad atbilde bija. Un tāda ļoti emocionāla, es nemāku to tā attēlot, es dei, olā, shit! Tie visi ir sūds, un, protams, ka tas bija viņa humors, un tā viņi mūs tur apkalpoja, tāpat es prasīju, piemēram, ja pēc tam piegāju individuāli, paprasīju Wi-Fi paroli. Viņš teica, nav nākamais jautājums, tā diezgan asi, bet jau pēc sekundes es aptvēru arī, ka šis ir joks, un, protams, viņš teica, stop, pagaidi, ne, prom, es tikai pajokoju, un visu draudzīgi viņam parādīja. Tā, ka, nu, tā ir arī atsevišķas tēmas vērta
lieta, par ko runāt, tā kultūra, tā viņa uzvedība un tam līdzīgi. Nu, lūk, tas ir par pirmspēles dienu, bet spēles diena arī, var teikt, turpināmies turismu, apmeklējam arī pilsētas zināmākās vietas. Klasiski mēs ar kolēģiem nosteigājam apmēram 20 km. Edinburga ir apmēram tikpat liela pilsēta kā Rīga, bet sabiedrisko transportu mēs nelietojam nereizi. Un patiešām izstaigājam krustām šķērsām pilsētu, jo jā, jau mēs esam atbraukuši, nesēdēs taču viesnīcas numuriņā un četrās sienās. Tāpēc neuzskaitīšu visas vietas, ko mēs apmeklējām, turisma vietas, Edinburgas pili un tā tālāk, bet teikšu, ka savas stundas 5, 6, 7 mēs veltījām tiešām tādai laikietilpīgai pasteigai, jo spēle tikai vakarā. Un nu, mēs patiešām saprotēt, mūs kāds tagad varbūt nosmiekņās, nu tie gan turisti, jūs tur aizbraucat atpūsties, bet ko mēs citu varam darīt? Komanda ir atsevišķā viesnīcā, cik saprotu, šoreiz RFS vispār, kad bija ārpus pilsētas, kaut kur pavisam klusā vietā. Nekas cits nenotiek futbola sakarā, vakarā ir spēlē. Tas arī viss. Tu neko nevar izdarīt. Protams, var arī mēģināt uzrakstīt arī kādu vlogu par pilsētu un tā, bet tieši futbola sakarā tās iespējas izpausties ir stipri minimālas. Nu, un tad jau, jā, mēs, protams, ka laicīgi plānojam ierašanos stadionā, tā lai nebūtu, teiksim, tā pēdējā brīdī, lai redzētu arī to, varbūt, cilvēku plūsmu, vēl kādas interesantas lietas. Bet šajā reizē mēs gan vēl vienu lietu izdarījām pirms spēles. RFS preses sekretārs Pauļus Jaķelis noorganizēja tikšanos ar Hearts faniem, ar tiem faniem, kuri gribēja iegūt spēles programmiņas no Rīgas mača, jo Rīgā ne visi tika pie šīs programmiņas un bija nedaudz vīlušies. Nu, tad RFS ar šādu skaistu žestu vienā arī no citiem, vienā no citiem krogiem, nevis manas pieminētajā, noorganizēja tādu vietu, kur var satikties un atnākt un paņemt to programmiņu. Nu, tad tur arī gāja jautri, jo mēs arī pievienojāmies tīri, lai redzētu, kāda kustība notiek un cik liela interese no skotu faniem. Nu, nebija tā, ka viņi būtu desmitiem vai simtiem. Pārsvarā tas bija tā, ka viņi sākot no 14:00 pa vienam ik pa laikam ieradās, kāds atnāk, paņem un dodas projām. Bet, nu, jāsaprot arī, cik viņi ir pieklājīgi un ka viņi šo žestu arī uztver kā lielu pateicību un uzreiz piedāvāja dažādus labumus. Tur atradās arī RFS fanu pulks, ne tikai Pauļus presesekretārs, bet arī fani. Un tad arī tika uzsaukti šiem faniem dzērieni, arī kāds arī nometa mārciņu naudas banknoti, lai gan tas, protams, netika prasīts. Nu tā, lūk, tā veidojas tā saikne. Un, protams, ka bija arī līdzteji, kuri gribēja pakomunicēt, parunāties, apmainīties ar pieredzi ar mūsu puses cilvēkiem. Nu lūk, tad pavadījām tur kādu laiciņu, nu tad vakarā devāmies uz spēli. Godīgi teikšu, šoreiz varbūt es neizjūtu to atmosferu ap stadionam, jo mēs kā devāmies iekšā stadionā, tā iegājām un tur nebija tāda stadiona teritorija, kur varētu, reizēm ir stadioni, kur žurnāls ieejot savā, teiksim, savu ieju, vēl joprojām var staigāt pa visu stadionu teritoriju, redzēt, kā pulcējas līdzstēji. Nu, mums šoreiz bija tāda atsevišķa ieja, atsevišķas durvis, un mēs stadionu teritorijā nesteigājām, jo devāmies uzreiz uz preses telpu, pēc tam arī uz stadionu. Nu, tas, kas jau ir vairākas reizes teiks, ka pati atmosfēra varbūt nebija ugunīga stadiona. Es tiešām biju varbūt gaidījis vairāk, tā, ka viss vārīsies kā tāds katliņš un būs karsta temperatūra. Tā gluži tomēr nebija. Bet šeit es vēlos arī precizēt, kā tas viss notika un kāda atmosfēra tieši stadionā bija. Proti, nebija tāda nepārtraukta atbalstīšana, skaļa dziedāšana, varbūt kaut kur liela spiediena izdarīšana uz mūsu spēlētājiem, bet tai pašā laikā, kas ir svarīgi, bija īsta dzīvošana līdzi spēlē. Bieži vien skatītāji rēģēja uz tādām epizodēm, kur varbūt parastais cilvēks, kurš uz ar futbolu jūs, pat nesaprastu, kas tur vispār ir, kas tur īpaši kaut kas laukuma vidū. Un godīgi teikšu, pat es sajūtu, ka pat mana futbola izpratne, es esmu žurnālists, bet pat mana futbola izpratne kaut kur netika līdzi Hearts līdzutējiem, jo ik pa laikam bija tāda kā liela skaņas viļņa, bet es neuzreiz nevarēju uztvert, par ko viņi tā rēģē. Un skaidrs, ka tas ir kaut kas, nu, viņu acīs nozīmīgs, jo viņu tā reakcija ir vienlaicīga, tādā dzīvajā režīmā, tas nav nekas, teiksim, sarunāts, viņi vienkārši tur noreģē un uz kaut ko, bet es skatos laukumā, es īsti neko neredzu. Nu, pārsvarā, labi, es varbūt drusku arī te pārspīlēju par to neredzēšanu, nesaprašanu, pārsvarā, cim redzot, tās bija situācijas, kur varēja doties ātrā uzbrukumā, kur, piemēram, pēc bumbas pārtvešanas Hearts futbolists ir ar seju pret RFS vārtiem, bet viņš izvēlas iespēlē paralēli vai atpakaļ vai kaut kur nobremzē. Man liekas, ka tā ir tā lieta, uz ko viņi tā sāsināti reaģē. Nevis ar kritiku, bet ar tādu kā emociju, vienkārši izpausme, tādu izelpu un tam līdzīgi. Tā kā viņi dzīvo līdzi spēlē, ik katru sekundi nav tā, ka tikai, nu, kas būsim godīgi pieredzē, pierasts ir Latvijā, kad ir moments, kad ir sitiens, tad šeit ir uhu un ah,
Bet, kad bumba ir laukuma vidusdaļā, tad nekas sevišķi, nekā sevišķi netiek rēģēts, tad Hārts ir pretējs stāsts. Tā kā tā spēle, mēs jūtām vienkārši, jūtāmies īstā futbola atmosfērā, Britu futbola atmosfērā, un pievienojušie Viktoru Morozam, kurš pēc spēles preses konferencē sācīja, ka vēlējies, lai šī spēle nekad nebeigtos, jo tās sajūtas bija brīnišķīgas, tu atrodies īstā futbola pasaulē, tu esi turklāt konkurētspējīgs, tas nav stāsts, ka, piemēram, Latvijas izlase aizbrauca pagājušā gada vasarā uz Vāciju un zaudēja 1-7, kur mēs it kā arī bijām lielajā futbolā, bet var teikt, mēs bijām skatītāji, vērotāji, kā mums ir gols iekšā, tad šeit mēs ar Hārts cīnījāmies kā līdzīgs ar līdzīgu, arī varbūt tāds fakts, kas vēl, ko arī nebija ierakstījis Twitterī, tad pēc XG RFS uzvarēja Hārts, un mēs tiešām bijām ļoti tuvu neišķirtam, un manuprāt, arī gan XG to rāda, gan spēles raksturs, gan tie centieni atspēlēties, gan tie pāris momenti pie rezultāta 1-2. Mēs bijām pelnījuši šeit vienu punktu, un šis nav patriotiskais teksts, tiešām spēles gaita, spēle futbola ziņā, kvalitātes ziņā, mēs bijām līdzvērtīgi Hārts, un, protams, ka pie 2-0 varbūt viņiem nebija viegli psiholoģiski turpināt, uzbrukt, turpināt dominēt, to var saprast, bet nevar arī sacīt, ka viņi būtu atslābuši vai tur, nezinu, spēlējuši vājāk nekā var, jo arī viņiem tas ir svarīgi. Paskatieties Hārts rezultātus Eirokausos. Viņi iepriekšējo reizi divu spēļu summā uzvarēja lietuviešus pirms 6 gadiem. Vēl pirms tam vēl vairāki gadi pagāja viņi Ungārus, viņi, manuprāt, pirms mēram 10 gadiem vai 11 gadiem. Tā kā tās uzvaras divu spēļu summā viņam gandrīz nav bijušas. Arī šogad Eirokausos viņi neuzvarēja nevienu. Tā kā Skotija ir augsts reitings, pateicoties Celtic sasniegumiem pirmkārt. Skotija ir augsts reitings un Hārts uzreiz sāka play-off kārtā, zaudēja play-off kārtā pret Cīrihi. Tā bija Eiropas līgas play-off kārta. Un pārcēlās uz konferences līgas grupu turnīru bez nevienas uzvaras divu spēļu summā. Un, nu, pret RFS skaidrs, ka tas grupu turnīrs šeit nav divu spēļu summas, bet, nu, varam tā tēlēni iztēloties, ka Hārts ir uzvarējis RFS divu spēļu summā, un tā ir pirmā reize pie pēdējo 5 gadu laikā. Tā kā tas viņam ir īpaši gan komandai, gan līdzutējiem, un arī, protams, futbolisti notika. Viņam savas prēmijas par uzvaru, un viņi spēlēja uz maksimumu. Turklāt bija drusku pievīluši savus līdzutējus. Iepriekšējās konferences līgas mājas spēlēs pret Fiorentinu un Bašakšahiru atšķirībā no RFS. Tāpēc skaidrs, ka viņi spēlēja uz maksimumu, un mēs šo maksimumu cīnījāmies un bijām tūlē, viņam ņemtu tos punktus. Un var teikt arī, ka Hārts šo spēli nekontrolēja. Jā, Hārts arī bija momenti panākt arī 3-1 un 3. Vārti arī varēja būt, bet tikpat labi arī RFS varēja būt otros vārts. Tā kā spēles ziņā mēs bijām ļoti tūlu Hārts un vēlreiz teikšu, pēc viņš žīpat uzvarējām. Un arī Viktors Moros teica, ka vēl minūtes 20-30 pirms spēles beigām viņam bija ticība, ka šo spēli var arī uzvarēt. Ne tikai izglābt un nospēlēt neizšķirt, un man bija gluži tādas pašas sajūtas, jo Hārts aizsardzība arī nepārliecināja. Un mūsu čaļi vispār RFS komandē runājam, protams, ka tā ir konferences līga, nevis Champions League. Un tā ir grupas apakšgala divu komandu spēle, nevis divu favorītu spēle. No grupas netiek ne Hārts, ne RFS. To visu mēs saprotam, bet brīžiem, kad es redzēju, kā RFS spēlē Edinburgā, nu, es neredzēju lielu atšķirību starp to, ko dara Champions League, labākie spēlētāji, labākās komandas un ko dara mūsu. Vēlreiz saku, tie ir atsevišķi nogriežņi. Tur jau atšķirās tās top komandas no tādām komandām kā RFS, ka tās komandas visu 90 minūšu laikā ļoti ātri visu dara, daudz skriena ar bumbu, perfekti izrīkojas. Un RFS ir kaut kādi kritumi, kā šoreiz, piemēram, pirmās 15 minūtes izkarta. Un, bet te pašā laikā bija arī tādi nogriežņi, kad es redzu, wow, kā viņi spēlē. Nu, kā viņi pieņem lēmumus, kā viņi kustās. Tā kā visu cieņu arī šajā ziņā RFS, neskatoties uz to, ka 2.5 spēlēs un atliek spēlē pret spēcīgo Fiorentino un iespējams, ka paliksim ar 2 punktiem un nepārsniegsim Ventspilsa sasniegto 2009. gadā, bet nevaros mest akmeņus RFS virzienā. Viņi spēlē tiešām ļoti labi, manuprāt, viņi spēlē ļoti labi. Bet, lai nebūtu tikai saldi teksti un komplimenti par atsevišķiem spēlētājiem, vēlos tomēr pateikt, pievienošos arī Jurijam Žigaivam, kurš teica, ka tieši tie futbolisti, uz kuriem lielākās slodze, kuri sakrājuši vislielākās minūtes, ka tieši viņi varbūt neizskatās savā līmenī, varbūt viņi ir atbalsta komandas vidējiem līmenī, bet viņi vairs nav tādi līderi. Lai gan arī pēc Instat reitinga skatos, ka Maraš Edinburgā bija labākais, tomēr uzskatu, ka viņš var spēlēt labāk nekā to viņš darīja Skotijā. Par Iliču gribas atsevišķi pateikt, sāka viņš ar golu Florence, un pēc tam ir bijusi tukšais periods, bet arī Morus vaicāja speciāli par viņu. Nu, te, man liekas, jānodala divas lietas, runāt par uzbrucējiem. Viena lieta ir tā galvenā, vārtu gūšana, momentu izkārtošana, uzbrukuma noslēgšana, un otrā lieta ir
darbs komandas labā, 90 minūšu garumā, pozīcijas izvēle, spēle aizsardzībā, spēle bez bumbas. Lūk šīs divas lietas. Es gribu izteikt kritiku Iličam tieši pirmajā, par pirmo lietu, jo un tas tā ir arī redzamākā lieta līdz tajā acīs, bet patiešām arī uzbrucējiem ir jāizmanto savas iespējas, un Iličs, kurš ir fiziski spēcīgs uzbrucējs, bija epizodes, kad viņš tomēr viens pret viens ar aizsargu kaut kur vai nu sev nenotiecē, vai zaudēja pozīciju, kaut kur ātrumu, kaut kur neuzlika korpusu, un neatrada viņš tās sitienu iespējas, kur viņš to varētu atrast. Arī uzskatu, ka viņš var nospēlēt labāk šīs situācijas, viņam ir tādas prasmes, lai tos sitienus atrastu. Un Edinburgā viņam ar to gaida diezgan bēdīgi, jo tiešām arī cevišķi otrajā puslaikā, kad mēs devāmies uz atspēlēšanos, dažas reizes viņš tika atrasts tādās ļoti labās pozīcijās, kur vajadzēja apgriezties, kur vajadzēja varbūt pretnieku izgrūstīt, kaut kur pamanīt un izdarīt sitienu. Tas viņam neizdevās. Otra lieta, šī pozīcijas izvēle, ko arī Viktors Moris pēc spēles preses konferences atzina, un lielie savu futbolistu par to, un varu tikai pievienoties. Arī Instats rāda, ka Iličam bija 32 cīņas. Viņš skrien pa visu laukumu, nu var vairāk pa uzbrukošo pusi, bet tik un tā pa visu laukumu un tām vietām, kur tas ir nepieciešams. Viņš visu laiku iesaistās 2 cīņās. Viņš neļauj pretinieku aizsargiem brīvi, elpot ne vienu sekundu. Un tā ir tā lieta, ko viņš dara gandrīz katrā spēlē, un arī Edinburgā viņš to darīja labi. Sakarāja ļoti daudz 2 cīņu, starp citu arī uzvarēja to 2 cīņu procentu, viņam gandrīz 50, kas ir ārkārtīgi daudz uzbrucējumu, kurš klasiski ir sliktākā pozīcijā nekā aizsargs. Tā kā Iličs atkal aizvedīja vienu tādu lielu melnā darba spēli, kur viņš daudz strādāja uz komandu. Bet paturpinot varbūt tādām kritiskām lietām, par Marašu pateicu, par Iličs pateicu, arī Emersons, manuprāt, no viņa, vismaz es personīgi gaidīju no viņa vairāk šo spēli viens pret vienu. Nu, nav tā, ka viņš nemēģināja vai ka viņš būtu nobijies, bet tomēr neizdevās tik labi šī tipa futbols, ko redzam no viņa virslīgā. Jā, stiprāki pretinieki, bet atkal teikšu, ka ticu viņam un ticu, ka arī šajā līmenī viņš arī apspēlē 2-3 pretiniekus lielā ātrumā. Emersonam ir gan ātrums, ātruma izturība, starta ātrums, tehnika. Viņam visas šīs lietas ir un kaut kur varbūt tomēr viņš par maz uzņēmās iniciatīvu. Kaut kur varbūt tomēr es teicu par to ticību, varbūt tomēr nelīdz galam noticēja sev. Un noteikti man radās iespējas, ka varbūt viņš neuzliek savu maksimālo latiņu, kaut kādu bezkaunības latiņu, ka man ir jāizceļas, man ir jāparāda sevi labāk un man ir jānospēlē kaut kur individuāli, nevis tikai ar piespēlēm. Nu, lūk, un šīs ir tās lietas, kas arī Emersonam nelīdz galam sanāca. Un vispār jāceramies sezonas sākumu mūsu kreisā mala, kur Marašs un Emersons ļoti spēcīgi izskatījās kopā. Tad sezonas otrā pusē varbūt atkal tas pats nogurums, jo viņam ir lielākās minūtes. Bet tomēr izšķirošos brīžos Eirokausos šī mūsu kreisā mala nav tik draudīga Eirokausos, kā bija, teiksim, virslīgā, kur mēs tiešām jūtām fantastisku to atšķirību starp kreiso un labo malu. Un vēl tādu viena doma, mēs daudz šķendējamies par aizsardzības labo malu. Skaidrs, ka gan Lalukins, gan Sorokins dara visu, kas ir viņu spēkos un cenšas un aizved arī brīžiem labas spēles. Tomēr tas, ko teica arī Juriš Žigajevs, ka Lalukins ir labāks uzbrukumā, netik labs aizsardzībā, kur viņš nereti pieviļ savu komandu, un par Sorokinu otrādi darbībās ar Bumbu Vladislavs nu, bieži vien nespēja izdarīt to centrēm, nespēja tik kvalitatīvi pieslēgties, tas ļoti pietrūkst, un līdz ar ko mums nav tāda pilnvērtīga, universāla, labā aizsarga. Un tā doma, ko es vēlējos pateikt, jā, tas sezonas gaitā jau ir izskanējusi, bet vēlreiz atgriezties pie tā, ja būtu Roberts Savelnieks. Ar Savelnieku RFS kļuva par čempionu. Nezinu, aizkulises, kāpēc nevienojās, kā tur gāja sarunās ar Liepāju RFS. Zinu tikai to, ka šķirās viņi kā draugi un nepalika pretenzijas vienam par otru. Bet nu, tiešām ļoti žēl, ka Savelnieks nepalika RFS, jo tagad varbūt pateikšu tādu ķecerīgu domu, ka varbūt, ja piemestu dažus tūkstošus eiro mēnesī Savelniekam šajā sezonā, tad varbūt ar lielu uzviju tas būtu attaisnojies un tās spēļu prēmijas, ko RFS nopelna par diviem neizšķirtiem, iespējams, tur būtu kāda uzvara, tur būtu kāds vēl vairāk neizšķirts, un tie būtu 100 000 vairāka kluba kasē, ja mēs tā skatāmies, jo Savelnieks tiešām redzam arī, kā viņš Latvijas izlasē spēlē. Viņš ir tas universālais karējums tādā ziņā, ka nevi universālais, nevis, ka viņš spēlē dažādās pozīcijās, bet ka viņš ir gan labs aizsardzībā, gan labs uzbrukumā, plus vēl standarti, nu, tā kā, un plus pieredze, kas viņam ir arī spēlēt izlases kreklā. Tā kā Savelnieka ļoti pietrūka šajā Eirokausa kampaņā, tieši grupu turnīrā, un ar viņu, es domāju, rezultāti būtu citi. Lai gan pats vienmēr saku, ka viens spēlētājs nevar tik ļoti mainīt komandu un rezultātus. Nu, RFS gadījumā, redzot, kā tā viena pozīcija tomēr drusku krīt ārā un cik spēcīgs futbols ir Savelnieks, tur patiešām varētu būt labs efekts, ja Robčiks būtu RFS.
Un vēl atgriežoties pie Edinburgas, pie šī ceļojuma un šīs futbola spēles, arī patīkami bija redzēt to draudzību, kas izveidojas starp Hearts un RFS. Zinu, ka arī Pauļus daudz komunicēja ar Skotu klubu pārstāvjiem. Arī pēc mača apmainījās ar draudzīgām ziņām. To man Pauļus arī pastāstīja. Arī redzam, kas notiek soctīklos, ar kādiem komplimentiem apmainās klubu līdzekļi. Tas tiešām ir skaisti, tā ir futbola burvība. Un kaut kā, man liekas, mēs tur viens otru labāk sapratām, Hearts un RFS, kaut kur tāda no Turkiem un Fiorentina varbūt kaut kur lielāka augstprātība, jo viņi ir spēcīgāki un viņiem varbūt ir tas cits līmenis un to lielo spēļu arī savos čempionātos daudz vairāk ir, daudz biežāk un savukārt šī Eiro kampaņa varbūt pat viņi tik ļoti to nenovērtē, tas viņiem nav kaut kas tik fantastiski, mega, neticami unikāls un savukārt Hearts un RFS, protams, tā ir īpaša lieta un mēs viens otru labāk saprotam. Varbūt arī kaut kur kultūras ziņā, Ziemeļvalstis un tā. Bet atkal, lai nav tikai sīrups, pateikšu arī man kā žurnālistam, kas nelīdz galam varbūt apmierināja, nelīdz galam viss bija tik gludi. Pat tādā valstī kā Hearts, kur strādā ar medijiem, ar klubu, tur pārstāvja ļoti daudz liels skaits un tiešām liela tāda mašinērija. Bet arī ienākot stadionā, es neuzreiz pamanīju mediju vietas. Pajautāju vietējiem, nu, stjortam vai vietējiem kluba darbiniekam, kur ir manas vietas. Viņš arī uzreiz nevarēja atbildēt, un viņš sāk prasīt, kur tad ir mana biļete. Bet tai bija tā, ka mums ienākot stadionā žurnālistiem tika iedota tikai šāda aprocīte. Es joprojām to neesmu noņēmis, lai par piemiņu būtu, reku, medija. Un biļetes nekāda man netika iedota. Un tad viņš tā izbrīnījies un tā. Un tad sākās zvani par rācijām, un kur mums šo personu nogādāt un tā. Un šitā, pa tām vairākām minūtēm es jau vēlos ieņemt savu vietu. Es jau ieraudzīju tās mediju vietas pats. Es parādīju ar roku, ka es visu atradu pats, redzu. Viņš saka, nē, jūs nevarat nekur iet, mums jāpārliecinās, vai jūs tur esat sarakstā, jums nav biļetes. Nu, un tā tas ilga savas labas 5-10, drīzāk pat 10 minūtes, un es tur stāvēju tāds smaidīgs un labs kurios. Satikāmies arī ar Gunteru Indriksonu, kurš pētīja stadionu, un viņam arī notika šī konflikta situācija ir interesanta, jo tā tad nav perfekta organizācija, tā tad nav sakārtotas plūsmas. Viņš pat, tas darbinieks, brīnījās, kā es ar šo vienu mazu aprocīti esmu ticis tik tālu stadionā. Nu un tā, un beigās smieklīgākais, ka jā, mani nogādāja turpat, kur arī sākotnēji bija paredzēts, kur ir mediju vietas, bet nekādu biļetu man tā arī netika izsniegta. Tāpat kā nevienam no citiem mediju pārstāvjiem speciāli prasīju saviem kolēģiem, vai jums ir tāda biļeta, nevienam nebija, tā kā kaut kas nebija kārtībā viņiem ar to informācijas apmaiņu un nebija paši pietiekami labi sagatavojušies. Tāpat arī man tāda mazā vilšanās, ka nebija normāla badge, tas ir tā akreditācijas karte, kas ir, jā, bija tātad šī tikai aprocīte, bet klasiski ir kārtīgas, smukas akreditācijas. Lūk, piemēram, šāda, kas bija RFS un Bašakšķīra spēlē, tā ir RFS mājas spēļu badge. Piemēram, nu, Turcijā netik skaists, jā, bet tomēr arī vismaz ir klubu logo, lūk, Bašakšķīra, lūk, RFS, un te ir arī datums, tā kā tas paliek piemiņai, arī mans vārds, uzvārds, un tās lietas, ko es tagad pēdējos gados glabāju, sanākos gados metu ārā, diemžēl tā bija liela kļūda, tagad veidoju tādu kā savu kolekciju, nu tad no Edinburgas man nav nekā. Nu un trešā lieta, tas, ko arī Arkādijs jau izrunāja un rādīja savā video guš raidījumā, proti, ka žurnālistiem bija priekšā tāds kā akvārijs, tāds kā stikla rāmis, un neīsti skatīties tur tam stiklam, jo tad tu neredzi, nu tev nav priekšā normāls skats, tur ir tāds miglains drusku. Un arī virs tā akvārija pacelt zodu, nu nācās ļoti augstu, man ar savu salīdzinošu garu augumu vēl kaut kā izdevās, bet, protams, šis te akvārijs bija apgrūtinošs. Saprotams, kāpēc viņš ir paredzēts, lai, piemēram, lietus laikā, ja ir slīpais lietus, tur ir jumts stadionā, bet tomēr gadās ir arī vējains, kā jau Edinburgā, kā Skotijā, lai pasargātu žurnālistu datorus. Tāds jumtiņš, tāds kā stikla un rāmītis, un tu vari savu datoru turēt iekšā. Bet manā gadījumā, protams, tas bija traucējoši, un futbola spēles skatīšanās bija apgrūtināta. Nu, tie ir tādi, tās ir mazās lietas, tādas mazās nianses. Padalos ar jums, lai tie būtu jums interesantāki, bet, protams, ka kopumā atkal viss lieliski, un arī žurnālistu vietas jāatzīst ideālās vietās, tieši pret novietojumu, pret laukumu, pa pašu vidu, kāda 6. 7. rinda, nu, vienkārši ideāls skats. Esmu bijis stadionos, kur žurnālistiem atvēl vietas kaut kur pie stadiona jumta, paša augšā 30. rinda, kad futbolisti ir kā mazas skudriņas. Pat arī pasaules kausa un Eiropas čempionāta fināla turnīros dažos stadionos tas tā bija. Nu tad Edinburgā žurnālisti ir dieva vietā, ļoti tuvu spēlētāju soliņiem. Un interesanti arī, ka rezervistu soliņi nebija tik lieli, lai visi rezervisti atrastos uz soliņa. Un daži RFS rezervisti arī tie, kuri nāca pēc tam laukumā spēlēt, sēdēja burtiski vienu, divas rindas zem mums, žurnālistiem, pirmajās rindās.
Tā kā tiešām bijām ļoti tuvu pašam notikumu epicentram. Nu, noslēdzot tieši stāstījumu par mūsu lidojumu, par mūsu piedzīvojumu lidošanu ar komandu, tad arī pirmie divi izbraukumi uz Florence un Stambulu bija ar Ukraiņu līdzsabiedrību. Arī patīkami, ka, piemēram, lidojot no Florences, ielidojot Rīgā vai lidojuma sākumā, vairs tik precīzi neatceros, arī pa mikrofonu, tad avio sabiedrības cilvēki izteica apsveikumus RFS komandai par izcīnīto punktu, arī futbolisti aplaudēja par šo pateicību, tāda arī patīkama saziņa ar Ukraiņu līdzsabiedrību. Un savukārt Edinburgā bija poļu lot, un arī cita avio kompānija, bet, protams, arī lielisks servis. Un runāt par to, kurš vēl lidoja līdzi. Lidoja līdzi arī Kevina Frizenbehlera meita tieši pēdējā lidojumā uz Edinburgu. Un lūk, kāds var teikt, nu, nevajag ņemt ģimenes locekļus, ir tādi stingrie treneri, kuri vispār negrib to redzēt, jo tas it kā traucējot komandai, bet Kevins Frizenbehlers kļuva par mača labāko futbolistu, guva fantastiskus vārtus, izdarīja vēl vienu fantastisku sitienu, un iespējams, ka tieši meitiņas klātesamība stadionā viņu motivē papildus, un viņš šādā veidā izcēlās, prieks arī gan par viņu, gan par to, ka bērns var lepoties un priecāties par savu tēti. Ar tādu ģimenisku noti vēlos pabeigt šo vlogu. Ja jums kādas domas, vai šis formāts ir ok vai nē, tad izsakiet tās domas. Protams, ka divatā ir lielāka dinamika, ka mēs ar kādu varam padiskutēt, viens otram nepiekrist, viens otru papildināt. Tas ir pavisam citādi. Šoreiz viens pats uzstājos, bet tiešām ceru, ka pavisam drīz mēs atgriezīsimies ar Arkādiju divatā un runāsim arī gan par RFS spēli pret Fiorentinu, gan arī virslīgas noslēgumu, kurš solās būt itin dramatisks un intriģējošs. Tiekamies citās reizēs!